Esiet sveicināti sporta draugi, kārtējais Bullseye Show, Bestfor Sports TV sadarbībā ar Optibet sporta bāru piedāvā šo raidījumu. Paldies arī Arēnai Rīga par mājīgajām telpām. Šonedēļ lielā basketbola nedēļa kanālā Bestfor Sports TV, gan Spānijas karaļa kausa izcīņas spēles, kurās piedalīsies Dairis Bertāns, gan arī lielais Aldaras Latvijas basketbolīgas derbijs Ventspils pret VF. Un tādai spēlē par godu arī vajadzīgs attiecīgs viesis, un ļaujot man iepazīstināt ar Jāni Timbu. Sveiks Jānis, Jānis savulaik spēlējis gan Ventspilī, tagad arī basketbola klubu VF Rīga. Spēlētājs Jāni, kā jūties, kāds noskaņojums, kā iet vispār? Viss kārtībā. Daudz spēļu, daudz savainojumu komandai šobrīd ir, bet neskatoties to, spēļu grafiki sastādīt un spēles notiks un spēlēsim, kādā sastāvā mēs būsim, to es varētu rīt redzēsim, jo šodien varbūt sāp, bet rīt nesāpēs un tad es domāju, ka viss būs kārtībā un uz laukumu dosimies un viss kārtībā. Par Ventspils un VF dueli parunāsim nedaudz vēlāk tagad. Ieskatīsimies nedaudz tavā karjerā un vispār iepazīsimies ar tevi. Lūdzu, tava vizītkarte, Jāni. Tātad, augums 2 metri, 2 metri 1 centimetrs kā kurā vietā, 95 kg, 22 gadi. No Krāslavas tu esi, domāju, to tartu lepojies. Pirmais treneris, tavs tēvs, Raits Tīma, sports skolas, kurās tu esi trenējies, ir Krāslavas sports skola. Un pēc tam pārgājis basketbola skolu Rīga. Neesi neko izlaidis, vispareizi? Vispareizi. Vieglais uzbrucējs var spēlēt arī 2. un 4. numuru pozīcijā pašreizajā komanda VF Rīga. NBA draftā 2013. Gadā izvēlēts ar 60. Numuru, lielākie sasniegumi tavā karjerā, Latvijas čempions un fināla MVP pagājušo gadu un Eiropas U18 bronzes 2010. Gadā. Nu, pietiekoši labs CV jau tev izskatās, Jāni. Nu jā, sākums normāls. Jāni, tavs augums ir reāli 2 metri vai tomēr nedaudz pievilks aiz ausi? Ir 2 metri. Svars mazāks te ir. Svars mazāks? Cik te tev ir? Tagad ir 100. 100 kg, jā, tu esi sakačājies. Kāds ir tavs kaujas svars? Kā tu jūties vislabāk? 101. Tas ir sezonas svars un ārpus vasarā tad 110. Ir kaut kā, nē, tad ir mazāk tieši. Jā? Tad tu esi mazāk. No tiem sportistiem, kas netrenējas, tad tam svars iet nost, jo lielākajai daļai svars nāk klāt. Pastāsti par savu dzimto pilsētu, par Krāslavu. Nu, nav baigi daudz dzirdēts par Krāslavu un basketbolu. Kā tu nonāci basketbolā? Nu, laikam jau tēvam, zinām, ietekmi. Tēvam tur ir liela ietekme tanī visā. Un es pat īsti neceros to pirmo dienu, kā es tiktai zālē iekšā. Tu šeit tev kā 2 gadi jau iedabūt rokās. Jo es jau biju apmēram no zīdeņa vecuma. Vienkārši tēvam visu laiku blakus uz treniņiem. Tad tur viņam pie kājas ķeros no sākuma, tad ķeros varbūt citiem spēlētājiem, tur mēģināja tur ķeksēt bumbas, kaut ko ākstīties, tad tur sāka kaut kādām, nezinu, riteņiem braukāt pa zāli. Un vienu dienu kā man iedāva bumbu rokās. Nu, no tās dienas esmu arī ar bumbu līdz šim. Vai tēvam vēl projām ir liela loma tavā dzīvē? Viņš joprojām ir autoritāte kā mentors arī basketbola ziņā? Tu konsultējies ar viņu? Jā, protams. Sazvanamies pēc spēlēm, sazvanamies, sarakstamies, kas un kā. Kāpēc varbūt šitā, varbūt kur labāk, ko pamainīt un piedomāt pie kā labāk. Tomēr viņš ir basketbolā mazliet ilgāk nekā es un viņam pieredze arī tomēr ir. Un tas ir mans tēvs un tas ir tas mans pirmais treners, kur viedoklis ir mērķi klausās. Vai tavs tēvs saka, ko tas Mazars tur dara, ko tas Štelmakers tur dara? Dara, saka viņam, kā dara tā vai tā viņš nesaka? Nē, viņš treneru darbā iejaucās varbūt manās darbībās uz laukumu. Jāni, kurā brīdī tu saprati, ka no tevis kaut kas sanāks, vai tu vai tēvs saprati, kurš bija tas pagrieziena punkts? Klausies, tam Džekam riekšā viņš reāli var tikt pat NBA draftā. Varbūt atceries tādu mirkli? Nu, es domāju, ka tas bija tas mirklis tad, kad es no Krāslavas atbraucu uz Rīgu. Kaut kādās 15 gados, jā, tas bija? Jā, 14 gados es netikām no spēlējām otrajā divīzijā Austrumos, un mēs netikām uz pārspēlēm uz fināliem. Mēs spēlējām pret Juglas komandu un mums bija plus viens, ne, mīnus viens un es atdevu piespēli un viens spēlētājs no groza apakšā aizmet garām 10 sekundes līdz spēles beigām. Ja mēs būtu vinnējuši, mēs būtu tikuši uz pārspēlēm un tad es varbūt sev būtu parādījis varbūt ātrāk un vairāk. Lielākai publikai, lielāka publika treneri. Respektīvi, Krāslavs spēlēja 2. divīzijā, Rīga piedāvāja labākus treniņu apstākļus. Kā tu vispār pārcēlies uz Rīgu, kāpēc tieši uz basketbola skolu Rīgu? Varbūt pastāsti par šo Tur viss sākās no tā, ka es sāku pielīties Eiblos jaunatnes līgā ar basketbola skolu. Tas Pols, kas bija tajā laikā. Rīga Pols. Un tur bija Matīs Vārni treners un Arnis Krištapans.
Un pie tā viss tur bija Gunns Šenhofs, kas man palīdz, kas sāk man bīdīt vairāk mazāk tur iekšā. Un es nospēlēju vienu spēli, otru spēli, aizbraucu uz Eivu. Un Matīs piedāvāja man nākt uz Rīgu pārstāvēt un teica, ka būs LBL 2 komanda tajā laikā, kas skaitījās ļoti augsts līmeņi priekš jauniešiem. Un es domāju, jā, tas ir nākamais solis, jo vairāk un mazāk otrajā divīzijā jaunas līgās bija viss pierādījis. Tas bija mans nākamais solis, un tā bija nākamais atspēriens, tas bija U16, kad es tiku tur kandidātos un ar smagu darbu tiešām no sākuma varbūt necerot. Kandidātos tika iekļauts kā viens no pēdējiem, bet komandā tiku kā viens no arī 11. 12. Spēlētājs. Un tajā mirklī es sapratu, ka jā, ka kaut kas var mainīties manā dzīvē vēl krasāk. Tad es pievērsos tam visam sāk vēl trenēties daudz nopietnāk. Tu vari teikt, ka Gunns Šenhofs ir tavs basketbola krustāvs, jā? Jā. Protams, arī tajā mirklī palīdzēja daudz Mārtiņš Lauva, gan finansiāli, gan ar visām apstākļiem dzīvošanām. Un es saprotu, Mārtiņš Lauva vēl projām vēl tev projām. Rūpējās jums īpašas attiecības. Jā. Es, kad man vajag kaut ko uzzināt jaunu par tevi, tad es zvanu Mārtiņam Lauvam. Pie viņu vienmēr visa informācija. Kā tavs tēvs uztvēra to pārcelšanos uz Rīgu? Viņš bija ar mieru tev laist projām? Viņš bija ar mieru, jo viņš redzēja, viņš man pats... Tēvu grib pieskatīt savus puikas līdz beigām. Viņš man pieskatīja saprat, līdz tam, viņš labāk man ielika labas pamatas Krāslavā. Un viņš saprata, ka tas ir priekš manis, un viņš saprata, ka tas ir manai karjerai, tas ir labākais, kas vien var būt tagad. Sākumā ja es diezgan bieži braucu arī mājās brīvajās dienās, bet ar katru gadu sanāk arvien mazāk, mazāk un mazāk, un tagad sanāk apmēram reizi gadā, reizi pusotrā gadā. Bet tā, kad tu iebrauc Krāslavā, tur svētki ir galdiņi klājies, jā, visur. Jā. Jāni, aplūvosim tavu statistiku pēdējā gadā jaunatnes basketbola līgā, tas, lai visi jaunie spēlētāji, kas skatīsies šo raidījumu, saprast, kā ir jārdās pēdējā gadā jaunas līgā, lai spēlētu tādā līmenī, kā Jānis šobrīd pie profesionāļiem. 25 punkti, nepilns 10 bumbas, 2,3 piespēles vidē mačā. Tu atceries šīs pāris spēles savā U19 sezonā? Principā, tad jau tu biji pāraudis šo līmeni, jā? Jā, tad jau bija pāraudis. Jā, tas bija jau pēc man atspēriena lielā. Tas jau bija man tāds vieglāks. Es jau vairāk biju koncentrējies uz LBL. Principā, šī spēles tev bija tāds kā pašapziņas celšanai, tāda pārliecība, ka tādā līmenī jau pret draugiem uz spēlē. Un tad tu sāki savu profesionāļu karjeru, tādu nopietnu profesionāļu karjeru, un pirmais klubs tev pēc U18 bija Liepāja, aplūkosim tavu statistiku. Liepājā viena sezona, redzam solīdi, kā vienmēr, ļoti produktīvi visos rādītājos, nepilni 14 punkti, nepilni 6 bumbas. Kā vērtē šo sezonu pie Agra Galvenovska? Komandē labi, bronza, pats arī sev parādīja pirmo reizi uz Latvijas skatuves. Nu jā, tas bija tāds lielais pirmais gājiens tajā lielajā basketbolā, un tomēr pret VF, pret Ventspili nekad dzīvē nebija spēlēts tādas komandas. Vienmēr bija tāds manrīgs uz tām spēlēm gatavoties, bet Agris darīja diezgan daudz tajā ziņā, ka viņš palīdzēja mentāli sagatavoties un deva mums visas iespējas apstākļus, treniņu, deva laukumā vairāk mazāk brīvību. Bija arī konkrētas striktas lietas, pie kā bija jāpieturās, un es domāju, ka tas ievirzīja man tajā pareizajā virzienā, kurā pagaidām mēs vēl tev labas atmiņas gan par Liepāju, gan par Agra Galvenovski. Protams. Un arī patīk, bronzas medaļu, vai ne? Protams, pirmā bronza. Jā. Nē, tā nebija pirmā. Bija ar ASK. Jā, bet tur spēlē ļoti minimāli. ļoti minimāli. Ejam tālāk, pēc tam tu pārvācies uz basketbola klubu Ventspils. Aplūkosim tavu statistiku Ventspilī. Un arī divas labas sezonas. Pirmajā no tām sudraba medaļa, otrajā zelts un fināla MVP. Tā kā šobrīd, Jāni, kamēr nav beigusies šī LBL sezona, tu vari staigāt ar vispaceltāko galvu, jo tu esi gan čempions, gan arī esošais MVP. Kā vērtē šos gadus Ventspilī pie trenera Štelmachera? Pastāsts varbūt šis nākamais tavs posms tavā karjerā. Tas nākamais posms karjerā bija vairāk mazāk sākt mēģināt uzņemties lielāku atbildību. Jo Liepājā jau arī kā bija atbildība. Nu, bija atbildība, bet... Tu biji jaunais un neprasījies. Es biju jaunais, man neviens no manis neko baigi negaidi. Es varēju nospēlēt vienu spēli labu, otru spēli sliktu. Jā, nav tā, ka tu pat tagad baigi vecs esi. Tev 22 gadi, Ventspilī, tev bija 20-21. Nu jā, bet tur no sagaidīja no manis vienkārši tāda snieguma. Tas bija pirmais mans profesionālais gads, un nākamajā gadā Ventspilī man bija jācenšās tas stabilizēt un jānotur tas līmenis, kurā esmu ticis iekšā. Un es domāju, ka Roberts Štelmachers tiešām izdarīja tiešām lielu darbu ar mani.
sākot arī no jaunatnes U20, kad es viņu biju sākumā kopā. Tad arī Ventspilī. Un tiešām katru gadu parādījās, katru dienu parādījās lielāka atbildība un uzticēšanās no viņa puses man. Un es to spēju izmantot un spēju izmantot tos visus treniņus grūtos, kas bija tur. Un tas tiešām ielika. Tad pastiprināja man to visu pašapziņu un to spēles izjūtu un to morālu spēles, lai gatavs būtu, lai nekādas spēles tur nāk pretī, lai esmu gatavs. Vienmēr koncentrējies maksimāli, jā? Mēģina izpildīt pēc 100% visu to, ko treneris liek. Jāni, kā tev bija spēlēt pie treneris Štelmacheri? Daudz spēlētāji saka, ka ļoti grūti gan fiziskā ziņā, jo Robs dod smagos treniņus, es saprotu, ka nopienīgi, mēs būtu treniņi pa 3 stundām, un arī atbildība, tas, ko tu saki, šīs prasības laukumā ļoti liela disciplīna. Daudz spēlētāji jūtās sasaistīt. Tavs pats labais draugs Sants Alters teica, ka varbūt īsti nevarēja uzspēlēt tā, kā viņš gribētu, tā, kā viņš gribētos. Kā tev bija pie Štelmacheri? Man patika īstenībā. Jo... Tu esi disciplīnas cilvēks. Tev patika, ka tev pasaka rāmjos. Tev jāiet tur, tā un neko liek. Tad, protams, tā ir vieglāk spēlēt, ka tu zini, ka tev jādara tas, un tas darīs tieši to pašu, lai tev palīdzētu. Vai, piemēram, ja tu tiešām improvizēt, tad tu esi 100% pārliecināts, ka būs divi punkti un nebūs kļūda. Protams, sākumā tas improvizācijas nonāca līdz kļūdām un līdz nomainīšanais un apsēdešanās uz soliņu, tur runāšanai pretī un tā tālāk, bet tam visam jāiet cauri. Tu Robim runāji pretī kaut kad? Nu, sanāca, jā. Kā viņš uz to rēģēja, zinot Štelmacheri? Nu, nomainīja soliņu tālākais gals pie zirnekļa tīkliem. Soliņu tālākais gals, un tad pēc divām minūtēm pasauc atpakaļ, pasaka, ja tu vēl vienu vārdu pateiksi, tad tu vairāk netiks laukumā. Un vēl pa pūrnu dabūsi, zinot, kāds Štelmacheris. Nu, tik trāk nebija, bet tas pieder pie lietas, un stingrīdē jābūt, un tādā ziņā. Tev arī vēl vislabākās atmiņas arī par treneru Štelmacheri. Gan galvenā uzs, gan Štelmacheris daudz ielikuši tavā attīstībā. Ļoti daudz ielikuši. Un es tiešām galu galā pēc pirmā sezonas Ventspilī tevi nodraftēja NBA. Jā. Tā kā tieši Ventspilī var teikt, tu spēri šo soli pret NBA draftam. Jā, soli spēri pretī. Un pateicot Ventspilī arī varbūt es tiku tādā Eirokausā, kur es varēju sev parādīt. Tajos Eurocup challenge'ā. Un tad tālāk es vasarā varēju tikt uz Treviso, parādīt sevi tur. Jo tiešām bez spēlēm, bez statistikas, bez kaut kādiem, nezinu, labiem sniegumiem tu tur tāpat nevar tikt. Tieši tā. Iesim tālāk. Nākamais klubs tavā karjerā esošā komanda VF Rīga. Statistika arī pietiekoši solīda. Redzam līdzīgi kā Ventspilī. Šozvien gan komandai klājās tā, kā klājās. Varbūt pāris vārdos neiesim niansēs. Kāpēc varbūt tavuprāt VF-iņam šogad šo uzvaru ir mazāk un bieži vien tāda sajūta, ka spēle nav tā labākā. Nu, it kā pēdējais mačs, piemēram. Plus 17 pret Uniks, bet tāda sajūta, ka jūs īsti pat tajā brīdī neticat, ka jūs varat šo komandu uzvarēt, un beigās it kā ir tikai mīnus 7, bet pēc spēles īsti varianti nebija. Jā, tā bija smaga spēle. Pašam... Varbūt nekoncentrēsimies uz pēdējo spēli, bet vispār tā rezumē. Vispār, tā sezona ir lielāka. Es domāju, ka nav varbūt tāds izteikts pieredzējušs līderis, kas tādās situācijas, ka kļūdās viens, kļūdās otrs. Tajā trešajā epizodē viņš neļauj izdarīt kļūdu un viņš salauž to visu un ievirs to komandu atpakaļ ritmā. Bet mums ir tāda komanda, kas ir tiešām gados jauna un viens pamēģina nesnākt, otram uzreiz gribas to pašu, otrs pamēģina nesnākt, trešais pamēģina nesnākt. Un tad tas viss tādā visiem rokas nokarās un to grūti dabūt atpakaļ. Kā pie trenera Mazura? Kā viņš tev ļauj spēlēt? Viņš tev daudz diezgan ļauj spēlēt, to mēs redzam, kad arī liela uzticība ir. Tev bija diezgan liela disciplīna pie Štelmachera. Mazurs skaitās it kā brīvāks treners, kurš ļauj vairāk spēlētājiem improvizēt laukumā. Kā tev šī pārēja bija? Bet tas tev patīk? Nē, tas man patīk. Protams, vairāk mazāk es varu teikt, ka es pielāgojos treneriem kāda ir sistēma un kāds ir uzdevums un kā tas ir jāredzē laukumā. Bet neko sliktu es nevaru teikt. Loģiski, ka tu nevari, tev nelaidīs laukumā. Protams, un bet man patīk, tiešām patīk, kā tās visas sistēma. Un tas, es domāju, ka ar katru spēli, tēt mums pēc jaunā gada, es domāju, ka ir tomēr kāpums uz augšu komandai gan saspēlētība. Pirmais puslaiks pret Uniks man ļoti patika. Nu, es tiešām labi spēlēju. Jā, bet es saku, ka spēle pret Minsku parādīja to, ka mēs, ja mēs tiešām spēlējam pēc plāna, tad ir 10 dāka mačā, tad ir super spēle. Tad viss, nesaku, ka Minskas komanda varbūt ir bija super vājāka vai kas. Protams, visādas spēles ir bijusi tas pats Bizona uzvara, gan arī Uniks.
tur Bizoniem tad trīs spēles pēc kārtas uzvarā, kas ir apmēram līgas pašā apakšā komanda. Tāpēc, ka līga vienmēr ir tāds spraiga un komandas tiešām tur ir nenoskaņojies un zaudē. Es domāju, ka mēs esam spēruši solis priekšu un ar katru spēli mēs spēlēsim ir labāk. Un es ceru, ka līdz pēdējām spēlēm, līdz maija beigām mēs tiešām būsim sasnieguši to, uz ko mēs šogad gājām. Jāni, tagad aplūkosim tavu statistiku jauniešu izlasēs. Parunāsim par citām komandām, kuras tev arī ir bijušas ļoti tuvas. Šeit U16 čempionātā tikai viens punkts vidēji mačā. U18 jau viens no līderiem un bronzas medaļa. Tas bija tāds lielais pirmais tavs panākums tavā karjerā. U19 astoņās spēlēs arī nepilni. Vai nedaudz vairāk kā 11 punktu desmitā vieta. No U20 jau stabils komandas līderis, rezultīvākais spēlētājs un sestā vieta turnīrā. Protams, no šiem visiem čempionātiem vislaikam tev vislabāk palicis atmiņā. Tieši U18 aplūkosim nelielu video no šī čempionāta. Pastāst par šo turnīru. Ko tas tev deva tādai pārliecībai un jums visai komandai? Nu, tas bija tāds emocijas, ka tu gāji uz laukumu un tu īsti nesaprati, kas notiek, cik augsta līmenī tu esi ticis, jo reāli pirms gada es biju Krāslavā, jā, kur skraidīju pa pilsētu un darīju muļķības apmēram, bet pēc pa gada… Pa 16 tu runā vai pa 18? Nē, nu 18 jā. Par tādu nopietnu, jā. Ka es esmu, nu… Un 16 es vispār nespēlēju, gan tas man bija viens punkts, es nesajūtu to spēli. Es sēdēju tagad skatītājs apmēram šeit. Kāpēc tu nespēlēji vēl U16, tāpēc ka es domāju, nebija ka es nebija dabūjis to tik daudz to pieredzi, pārliecību un man uzlaid laukumā, man uzreiz muļķīgas kļūdas un komanda nevarēja riskēt ar to un tāpēc es sapratu, ka jā, es tur varu tikt tajā līmenī, bet vēl daudz jāstrādā. Nākamā vasara, U17, tiešām es ļoti cītīgi un daudz trenējos, gan pie fiziskā, gan individuālā. Un tas parādījās, ka U18 es varu reāli no 12. Spēlētāja tikt uz pamatpiecinieku spēlētāja gadu laikā. Tas nozīmē to, ka darbs, smags darbs tev tomēr var palīdzēt un daudz palīdz tajā karjerā. Pēc tam nācu 19 pasaules čempionāts šeit Latvijā. Bija liela ažiotāža, galā jums bija bronze iepriekšējā 18 čempionātā, bet beigās tikai vai tomēr laba desmitā vieta, kā tu pats vērti? Tikai. Kas notika, kāpēc īsti neizdevās turnīrs mājās? Es domāju, ka komanda pārdega emocijāli, jo, protams, forši spēlēt Latvijā mājās, bet… Bet jūs nebija gatavi tādām spiedienam, jā? Spiediens bija, ja tas būtu kaut kāds varbūt Eiropas čempionāts, es domāju, ka mājās tas būtu savādāk, bet tomēr tas pasaules tas ir tomēr skan savādāk un tas vārds tiešām ir ļoti liels. Un sabrauc visādas zvaigznes, gan NBA zvaigznes, gan arī pārējās pasaules. Tur, tādu Valančūni skraidīja un tā tālāk. Un Valančūni es zināju, jau no Krāslavas. Valančūns bija čempions tajā gadā, kad viņš bronzs bija 18. Jā. A kāds no Krāslavas viņš zināja? Mums… Krāslavā tusējās? Jā, arī tusējās. Nopietni? Jā. Valančūns Krāslavā? Jā. Ko viņš darīja Krāslavā? Un es tusējos Utenā pie viņa. Nopietni? Jā. A jūs tagad bijāt sačumojušies, jā? Jā, mums bija labas attiecības, vēl joprojām ir normālas attiecības. Mums bija tāda Krāslavas… Jūs veidot sadraudzības pilsētu Krāslavu pret… Pierobežas līga bija, kur bija vairākas pilsētas. Un vasarā mēs spēlējām streetbolu un ziemā bija ielas, tā kā iekšējais basketbols. Un jā, un sanāca tā, ka streetbolā mums tur sanāca diezgan liela kašķi visu laiku, mēs cīnījāmies pa pirmajām vietām. Tad ar katru gadu, tas notiks turnīrs, laikam es spēlēju jau 2 gadus pēc kārtas tajā turnīrā. Un ar katru gadu iepazinu tos cilvēkus arvien labāk un labāk. Un tad viens sezona, otra sezona, tad es pēkšņi aizbraucu uz U16 un skatos, viņš priekšā ir. Un viņš ierauga mani. Kāds ir Valančūns kā persona? Viņš ir atklāts, viņš ir foršs tiešām. Un pēc tās U18, kad mēs dabūjām bronzu un viņi dabūja zeltu, protams, abiem bija emocijas fantastiskas. Un apmēram, mēs domāju, ka mēs bijām sasnieguši maksimumu. Mēs vismaz tad uzskatu, ka tas bija mūsu maksimums, ko mēs varējām izdarīt. Tā kā Lietuva dabūja zeltu, mēs dabūjām bronzu. Pret Lietuvu bija laba spēle, zaudējām un tā šeit nemaldos, ka pa 3 punktiem viņiem beigās. Un fāni mūs uzņēma tā kā mājās. Un visas tās emocijas kopsumā bija fantastiskas. Un Valančūns arī tur pēc spēlēm aizgājām, tur izgājām ārā pastaigāties, papļāpāt un aizgājām uzēst. Un tā kā es viņu zinu diezgan labi jau no bērnības. Iesim tālāk, pastīsimies vienu epizodu no U20, kā tu pārtver Bumu un Iedanko. Kā vispār vērtē šo turnīru? Sestā vieta ar Robertu Štelmacheru? Te mums, es teikšu, ka ja būtu visi spēlētāji tie, dāvis, kas bija U18, būtu bez variantiem, es domāju, ka mēs būtu dabūti to zeltu. Nopietni? Jā.
Jo Lietuvai nebija Valančiūns. Tātad, Lietuvai nebija Valančiūns, un mēs arī Lietuvu vinnējām. Un šeit kas vēl nebija Dāvs nebija, kas vēl nebija no... Tur daudz nebija. Dāvs nebija, nebija Dukuls, nebija... Tas šeit nebija Renārs Magoni, nebija... Kas, ja būtu, tad, nu, kas zina, varbūt reāli, būtu bijis Eiropas čempionu. Jā, nu, tiešām iztrūk tādi, nu, tādi cilvēki, kas bija U18, mums tie reāli tie vilcēji, un kas bija tie komandas motors, kas dažreiz tur pavilka, tā kā Renārs Magoni tur izcīna bumu kaut kādu, vai tur aizlēc autā, un tur lec bloķē metienu, un tad viņš, es atcaustu epizodu, ka viņš lec bloķē, mēs kļūdījāmies, viņš skrēja, panākt cilvēku, kas izgāja ātrajā uzbrukumā, met lejapu, un viņš viņu nobloķēja, un tajā mirklī, kad viņš nobloķēja, piezemējās, un viņš saplēsa savu kaut kādu saiti pret vairogu, bet viņš tomēr celās kājās un skrēja, tiešām. Jūs bijāt tā pauze īsti cīnītāji. Jā, tāda mums bija tiešām komanda liela sirds, tāpēc arī sasniedzāt daudz. Jā, tāds komandas gars riktīgs bija, un viss, nu, viss par vienu, viens par visiem bija, tur bija. Iesim tālāk, Jāni, pastīsimies vienu ļoti interesantu video. Es domāju, kas arī tev būs mīļš. Video, kas tevi, es domāju, aizkustinās, un video no vienas ceremonijas Amerikas Savienotajās valstīs. And especially to all the fans still here tonight. And now, with the 60th pick in the 2013 NBA draft, the Memphis Grizzlies select Jānis Tīmā from Kraslava, Latvia. He last played for Ventspils in the Latvian League. Jāni, ko tev tas nozīmē tajā brīdī? Tu skatījies, es saprotu, pa televīziju šo ceremoniju. Jā, es biju Las Vegasā. Tu jau biji sabies, jau pēdējais piks, pēdējā izvēle, un tevi paņem un piemin tavu pilsētu, un redzam, kā ir NBA komisārs iemācījies, bez kļūdām. Kraslava, jā, viņa ļoti labi, visu šīs izrunas viņa notrenē tur perfekti. Ko tas tev tā sajūta, ka tevi paņem, un otrkārt vēl piemin tavu dzimto pilsētu? Tas bija 57. Piks, man zvanīja aģents un saka, ka tu esi nodraftēts. Es tie 57. Izvēles? Jā, es viņam saku, es tev neticu, kamēr es neredzēšu to televizorā. Un viņš saka, nu jā, labi, un es sēdēju un gaidīju, un tiešām tas bija. Un tā, ka tu skaties, un tu nesarpo, kas notiek. Nu, tiešām tas tā ir. Nodraftē, jā, super, un es sēžu viens pats un sarakstos ar vecākiem, ar draugiem čatā, un tās bija fantastiskas emocijas, ko, nu, es domāju, es nekad dzīvē neizmirsīju. Tiešām, tas bija novēl varētu būt to, īpaši. Jebkuram basketbolistam, kam ir sapnis tikt tur, un es domāju, pirmo reizi par Kraslavu tā parunāja basketbola ziņā visā pasaulē tik nopietni. Nu, es domāju, ka pāris cilvēki domāja, kas ir Kraslava. Jā, kas ir Latvija, daudz domāja, vēl par Kraslavu. Jā. Parunāsim par to, kā tu tiki līdz tam. Vēl viena epizode arī no Adidas Eurocamp, kurā tev arī skaists dunks. Cik es saprotu, tad ļoti labi tu parādīties šajā nometnē, kas deva tev iespēju nonākt skautu un aģentu redzes lokā un selekcionā redzes lokā, un tieši tāpēc arī nodraftēju. Šitas bija tas mans tāds kruspunkts tam visam, atspērien punkts no tā, ka no sezonas Ventspils es tiku tiešām uz Treviso un parādīju savu pārliecinoši, parādīju savu spējas būt kā komandas spēlētājs, gan ka es varu iemest, gan ka man ir atlētisms un man tur ieraudzīja. Un pēc... No atlētisms tev ir, tā izskatās. un pēc tā jūrakiem tiešām tas bija tā, ka man neviens nezināja, man nebija neviens uzaicinājums. Un nākamajā dienā man bija... 13, es saprotu, uzaicinājums. Man bija, jā, kaut kā 13 komandas, kas gribēja man redzēt, bet man vienkārši nepietika laiks tam visam, lai to visu varētu izbraukāt. Un tur aģents izvēlējās konkrētas vietas, konkrētas pilsētas. Kā tev izdevās tik labi sev parādīt? Tu super labā formā biji vai sakrit zvaigznes? Nē, es domāju, es... Bet tu vienkārši tāds ir tavs līmenis? Es domāju, ka tas varēja būt, es varēju parādīt sev vēl labāk. Pirmkārt, tā bija smaga sezona man, kā spēlētājiem bija nogurums arī liels, bet es zināju, ka šis mirklis ir varbūt tas mirklis, kas dzīvē man pagriež to visu karjeru vēl savādāk. Un es tomēr savācos visus pēdējos spēkus pēc sezonas un sakoncentrējos un zināju, ka tur ir 3 dienas.
tu trīs dienās tu var izmainīt savu karjeru un es gāju uz visu un darīju visu reāli, ko vien var. Tur bija gan traumas, gan nobers skājas, bet es tāpat gāju un tev ir tāds cīnītāja raksturs, jā? Tu esi tas, kas var spēlēt savu sāpēm, savu mini savainojumu. Tā ir baigā īpašība. Parastīsimies vēl pāris video, kā tu danko LBL zvaigžņu konkursā un tu esi esošais LBL danku čempions. Aizstāvies savu titulu? Nē, diemžēl. Kāpēc nē? Fantaši, to gribēs redzēt. Es varbūt centīšos parādīt spēlē kaut ko, bet es tiešām atvainojos tiem faniem, kas varbūt gribētu to visu redzēt, bet... Tu pret dārgo, tas varētu būt labi vēl vienreiz. Jā, bet es, kā saku, es esmu parādījis visu pa lielam, ko es varu izdarīt bez saviem treniņiem. Bez treniņiem speciāliem dankošanā un mēģināšanā. To visi cilvēki redzējuši un protams, es varu aiziet izdarīt to pašu apmēram, kaut ko varbūt pamainīt minimāli. Bet es uzskatu, ka tev jāiet, jārāda reāli varbūt tas, kas, ko cilvēki nav redzējuši. Tu pārsteig, cilvēks zina, ko tu darīsi. Un es domāju, ka tas nav baigi forši iet un atkal darīt to pašu. Es tev atzīst, ka es neesmu neko gatavojies. Man nav bijis sezonā laiks tik daudz. Un tagad, kad es spēlēju pār 30 minūtēm un tās spēles lidojuma braukāšanas ir tā, ka es gribu izbaudīt to zvaigžņu spēli emocionāli un atpūsties varbūt no tādas saspringuma. Jo tu, ja tu pielies danku konkursā, tev ir visu dienu jābūt ir reāli uzvilkušams un visu laiku jābūt tādā karstumā, jo tev ir jāspēlē, tev ir jādanko, jāsasēž atkal stundu, jāspēlē, jādanko. Kādas emocijas bija uzvarēt beidzot Kristapu Dārgo konkursā, kurš 3 gadus pēc kārtas bija vinējis? Nu, patīkam, es teikšu, bet patīkamāk būtu tad, ja viņš būtu ielicis un viņam būtu sanākuši danki. Jo šis pēdējais danks apmēram bija tā, ka es neizdomāju. Es vienkārši gāju un zināju, ja es ielikšu un dabūšu vismaz 9 un uz augšu, tad es vinnēšu. Jo bet man bija sanāca pietiekoši iespaidīgi. Jā, protams, iespaidīgi sanāk visi tie danki, ko ieliec ar jautā, arī kā Kristapam visi tie danki ir tiešām tādi powerful, spēcīgi un tāpēc viņam varbūt arī tas pavalkās tā publika, kaut vai danks tur varbūt nav tik sarežģīts, bet viņš izdara viņu, padara ar to savu jaudu, spēku to visu to tik skatām un baudām, ka tiešām visi pavalkās. Jā, parunāsim par tavu atlētismu un lēcienu vairāk. Kā tev ir? Kā tu tik labi lec? Jo arī Trevīzo, es saprotu, tev bija viens no top 5 lēcieniem vai pat top 3 lēcieniem, man Mārtiņš Lauvs stāstīs. Ar visiem spēlētājiem, kur pilns ar afroamerikāņiem, kā mēs zinām, melnie lec iespaidīgi. Ja. Tāpat tās arī Līga Kļaviņa savulaik ir izteikusies, ka tu esi visunikālākais bijis viņai teiksim, skolnieks, ar kuru viņa strādājas, kuram visātrāk ir nācis klāt. Kas tev ir tāds īpašs? Tev ir gēni kādi īpaši vai Krāslavs pienes sadzēries labi? No kurienes tev tāds fiziskā sagatavotība un lēciens tāds? Nu jā, tā bija tā vasara, par ko es runāju. Pēc U16, U17 man bija brīvs un tas bija tas laiks, kad es izmantoju iespējas un tiešām sev pilnveidoju pa visiem 100% fiziski un individuāli. Tiešām bija ļoti smaga vasara ar Līgu. Ļoti smaga treniņa un bet tev nāca labi klāt. Nu jā, ja es pirms tās vasaras varēju vienkārši ielikt ar divām rokām, varbūt atmuguris kaut kā tā, tad pēc tās vasaras varēju ielikt ar kājām. Un jā, tas ir tas. Tā kā darbs un vēlreiz darbs. Atmaksājās. Komplektā, protams, ar Krāslavs pienu un nedaudz gēniem tomēr. Nedaudz kaut gēniem, kas no tēva, tev ir tēvs, varot ar dūšīgs kungs, jā. Tā kā gēni ir labi ielikt timām, jā. Tagad apstīsimies vienu grafiku par VF Ventspils pirmo dueli. Tomēr galā par šo tēmu mēs arī sanācām parunāt. Šajā mačā jūs bijat vadībā pēc pirmā puslaika ar +7, bet beigās zaudējāt. Otrajā puslaikā Ventspils bija labāk viņiem. Laba komandas spēle, redzam 6 spēlētāji virs 10 punktiem, kamēr jums Robinsonam 38, Zaķim 18, tev vēl kāda statistika, bet pārējiem īpaši ne. Un redzam, ka Ventspili īpaši pārsvars soda metienos. Kas notika ar jums tajā mačā? Nu, pēc skata bija tā, Ventspils spēlē vairāk mazāk kā komanda, jums Džeraldam spēle aizgāja, bet pašos izšošos brīžos viņš netrāpīja un pārējie jūs nebijāt gatavi vairs spēlēt otrajā puslaikā. Nu jā, tā ir. Es neesmu kurš treneris to ir teicis, bet kāds bija teicis, un tas man ir iesēties atmiņā, ka viens spēlētājs nekad nevinnēs spēli. Varbūt viņš vilks to komandu visu spēli, bet beigās tomēr kaut kas nojuks un neizies tā, kā tam jābūt. Un es domāju, ka to var attiecināt uz turieni, ka neatradās varbūt tādu tiešām pavilcēju vilcēju, kas varēja palīdzēt tam Džeraldam. Es dabūju muļķīgs sods
ātri daudz, kas man izsit varbūt no spēles. Pa lielam pārējie skatījās, kā Džeralds met un nepielījās spēlē. Es domāju, ka mēs esam mācījušies no tām kļūdām. Tagad esam uz pareizā ceļa, kad jābūt tiešām vairāk ir piespēlēm, jābūt vairāk bumbas kustībai, jāierotē vairāk spēlētāji. Jāsajūt visiem spēlētājiem tā spēle, jo tu nekad nevar zināt, kas pēdējās minūtēs izšķir, kam būs bumba un kas var izmest metienu. Ja spēlētājs nav sajūtis to spēli un viņam ir jāiemet metiens, tas ir gandrīz nereāli. Kas ar tev pašu bieži vien šajā sezonā ir tāds sajūta, ka tu labi sāci pirmajās minūtēs 10 punktē pašā mačā, Bauskā tev pirmajā ceturdaļā vai pirmajās 4 minūtēs 8 punkti, beigās tikai 12. Kāpēc varbūt neizdodas noturēt? Nu, protams, skaidrs, ka visu spēli nevar iemest, tad būs 50. Nē, es saku, tas sākumā man tie otrie puslaiki dažkārt ir vājāk. Ir vājāk un es saku tieši konkrēti tajā spēlē man izsita tās piezīmes, muļķīgas piezīmes, kas es varbūt atslābinājos kaut kādās epizodēs un līdz galam kaut kā nenokoncentrējos, varbūt tur aizsardzībā un tieši tajā mirklī izmantojos, tur gribēju palīdzēt, bet manējais tur iekrit un man bija jāapstādina vai kaut kāda muļķīga soda. Kas no kā man tagad ir tā viena no manām kļūdām, ka no kā man jātiek vaļā ir no tām muļķīgajām piezīmēm. Un ja es spēlēju 30 minūtes, tad man komandai vajag uz laukumu un es nevaru dabūt 3 piezīmes pirmajā ceturdaļā. Tad es nevaru spēlēt tik agresīvi, varbūt es nevaru koncentrēties uz tieši uz to kādu aizsardzību vai mešanu, man jākoncentrējas uz sodu nedabūšanu. Jāni, tas... uz šos parunāsim par nākamo spēli. Vinnēsiet rīt? Vinnēsim. Jums gan roba sastāvā, Bam Falls laikam nevarēs palīdzēt. Ir roba Ronalds sastāvā ir uz jautājuma zīmes. Uz jautājuma zīmes drīz būs treniņš un es domāju, ka mēs spēsim atrast spēks un tiešām cīnīsimies līdz beigām un es ticu, ka mēs varam vinnēt arī ar varbūt kādu iztrūkumu komandā. Galvenās spēles tomēr būs pavasarī, vai ne? Protams, pavasarī tas ir tas to, ko visi gaida un tas ir saldēs ēdiens un šogad būs it īpaši, jo daudz maiņas, daudz spēlētāju prom. Kristaps ir tur, es ar Ronaldu esmu šeit. Starp citu, pirmā spēle būs Ventspilī pēc aiziešanas. Kāds būs sajūts rīt? Nebūs nedaudz jocīgi? To tu rīt var man paprasīt. Jā. Es domāju, ka, protams, būs jocīgi. Jo tev tur silti uzņēma, tev bija tur labs atbalsts. Labs atbalsts, jā. Es ceru, ka būs arī turpmāk labs atbalsts un neskatoties, kur es spēlēšu. Ka nebūs tā kā pret Luišu Figu Barcelonā. No jā, nemestīs jā, par tevi rakmiņu. Jā, vai nebūs tā kā, nezinu, Lebrons atgriezās Clevelandā pēc pirmajām spēlēm. Jā. Bet tiešām pavadītais laiks, tiešām es viņu izbaudīju un man patika un es ceru, ka Ventspilniekiem arī patika tas, ko es parādīju un devu viņiem. Es ceru, ka to novērtēs un viss būs kārtībā. Uz pareizo ģērbu tu rīt aizies Ventspils Olimpiskajā centrā. Centīšos. Labi, par sportisko daļu tagad nedaudz pietiks, Jāni, mums tev neliels pārsteigums. Nu ko, kā jau ierasts Bulzājā, tagad vienmēr būs Katrīnes uznāciens un turpmāk šī rubrika sauksies Katrīnes āķīgie jautājumi. Sveika, Katrīne! Nu, čau, Edgars! Prieks tev atkal redzēt! Nu, man ar tev prieks! Es saprotu, es sagatavojos interesants āķīgs jautājums Jānim. Jā! Lūdzu! Zin kā, pirms intervijas es zināju, ka uzdevu šo tempu. Jā. Mēs paņēmu Denim Dream veikalā šo pleitu, lai mēs būtu kā cik līdzīgi. Ja? Bet tas nav vienīgais mūsu vienojušos elements šodien. Mums ir viens lielāks, tas blondie mati. Man dzīvē ir tā, ka es to ļoti bieži izmantoju. Jā. Kā tev ir? Tu izmanto savus blondos matus, varbūt, lai labāk spēlētu vai... Nē. Tev tas palīdz laukumā? Jā. Es nezinu, līdz šim it kā viss kārtībā, tad gan jau ka palīdz. Tieši blondie mati. Es domāju, ka jā, palīdz viss kārtībā. Re. Vēl ir tāda lieta, kad mums ir ne tikai blondie mati kopējas anas, mēs esam reāli smuki abi divi. Nu, viņš otrā tiek neko, ja? Kā paldies, kā tīmes mēs. Es drīkst sēdēt ar jums vienā raidījumā. Nu, tāpēc es sēdu atsevišķi tur, blondie sēž kopā. Tev, nu, esmu dzirdējuši, kad saka, ka tīmam vairāk interesē, kā viņš izskatās uz laukumu mēs pats spēlē. Ko tu viņam atbildētu? Ko tu atbildētu šiem nu, cilvēkiem, kas tās kā mēs ar Džeraldu dažreiz. Jā, par to tā kā pasmējamies un spajokojam par visādiem, jo kā tu izskaties tādu spēlē? Mēs dažreiz pasakam, aizrādām kaut kādiem jaunajiem, tur pasties, kā tu izskaties tur, kas un kā. Viņš saka, Džeralds, nu jā, kā tu izskaties tādu spēlē? Katrīna, tu arī labi spēlē savu laiku? Savā laikā metu trīnišu. Jā? Jā, nu tas bija savā laikā. Tad, kad es atceru, tagad bija labi. Tajā tad, kad rīzenē. Tad, kad rīzenē labi.
toreiz, jā. Cerpsīt, Katrīns, par kādu jūties es iesaistīšos. Beidzot, tev ir iespējas intervēt savu neesošo vai savu nebijušo. Jā. Ir nedaudz relaksētāk, ir brīvāk. Jā, viņš ir vieglāk. Turpina lūdzu. Nu jā, tā, kas man tāds vēl interesē, tā, es dzirdēju te pausu galam no par to Krāslavu, jā. Vai tevi ir likuši bērnībā pie lauka darbiem? Jā. Govis, tas... plautis uz vienu. Nē, to gan es neesmu darījis, bet... Kā tu to pienu iegūt? Vecvecāk labi. Es esmu darījis šķūnī strādājis sienu līdz rats kartupeļu stādījis, ravējis. Laistīs. Opa, tu tāds strādīgs lauku zēns īstenībā. Izrādās. Jā, tāpēc tev tā fiziskā sagatavotība laba, svaigā gaisā. Jā, svaigā gaisā vienmēr bijis un siena dakšu, jā. Un laba pārtika, veselīga. Tas arī, es domāju, ka mūsdienās tiešām daudz ko maina. Un jā, es esmu strādājis un esmu darījis. Tā kā tu iesaki varbūt vecākiem, kuriem jaug jaunas atvas, varbūt dzīvot braukt uz Krāslavu un tur mēģināt iesākt. Iesākt. Lai izaugt, es man līdz diviem metriem krāsmā, tad tu var izaugt, nu labi dzīvot. Tā tad vēl ir tā. Man pašai vīrs ir sportists. Jā. Viņam bieži ir intervijas, un es tagad skatos tās intervijas, un tad es tagad gaidu, ka viņš pateiks sievai sveicienu. Es tev dodu to iespēju, zinu, ka tev ir draudzene, un viņai pateikt kaut ko mīļu, labu, iepriekšējā valentīndienā varbūt tās, vai vienkārši pasveicināt. Galā nesen divi valentīndienā. Jā, tad es tev dodu to iespēju, lai viņai arī ir prieks, jo es zinu, kā sievas to gaidu, sievas draudzene. Tiešām sveiciens manai draudzenei Sanai, un sveiciens arī visai manai pārējai ģimenei. Ko es pieminēju varbūt intervijās, kad Krāslavā es, kad runāju ar vecvecākiem. Viņmēr man saka mazbērni, mans krusmātes, sanāk, krusmātes bērni piesaim man klāt un saka, pasveicin kādreiz man pēc tev redz televizoru, pasveicin, bet satvenojos tiešām, ka tas man nesanāk. Sveicin jūs visus tagad, tiešām no šeienas, no Bulzājas, no Arēnas Rīga. Centīšos varbūt atcerēties tajās spēles karstumā un emocijās pasveicināt šādi tad arī savus tuvos un mīļos cilvēkus. Bet mums Edgaru ir neliela sagatavos. Jums ir komandā vairāk ārzemnieki. Jā. Jā. Nu, kā jūs tagad runājat ir ar trīs. Viņiem? Kādā valodā? Kādā valodā? No anglisks, protams. Bet kur tiemācījies angļu valodu? Pamazām kaut kur sāk no skolas, no bērnības, Amerikā ļoti pilnveidoja. Ja tu tiec tajā vidē un tev nav citu variantu, kā tu vienkārši runāt angliski un izpaust. Kā tu šobrīd runā ar spēlētājiem angliski? Tas apmēram izskatās šādi. Lūdzu video. I don't know really what you say. Guy have a very good station now because of the first times that in one sort final have I don't have another something to say. I really congratulations for my team. This team very good play defense, play offense. We play like a team, not like a one guy. Like a team. Yeah. Tas bronze medaļas izcīnīja. Not I, one eye, but it's all game doing team. Good game, teamwork. It's not very easy game tomorrow. We'll doing all can we do? Nē, tas ir mēs tikām pusfināli, jā. We play like mēs sapratām, ka mēs tam medaļā, like nu, medaļā. Last game, it is last game, play very well. going to do all who we can do. Malc, jā, atvaino, ka mēs tā pasmējāmies. Visiem es domāju, ka pirmās intervijas angolodā būtu līdzīgs. Šobrīd arī es saprotu, kad ar Geraltu runā. Good team, offense, defense, very good team. Jā, protams. Vairāk sanāk ar sanāk ar bambu mēģināt šādu runāt. Bamba apmēram šobrīd šādu runā angliski. Nu, nē, nav tik trāk, es domāju vairāk. Jā, es tagad ir vieglāk. Es domāju, ka tas bija tas pirmais mans tāds, kad es sapratu, ka tiešām ka angļu valoda man dzīvē ir noderēt. Un līdz tam varbūt es tā nebiju ņēmis pie sirds un mācībām īsti arī es tur beigi neskatījos uz mācībām, man bija vairāk treniņu un es domāju vairāk par sportu, bet tajā mirklī man nospēlēja tiešām emocijas un es nezināju, ka man mījās krievu, latviešu, angļu, viss kopā. Mēs visi sapratās pat galvenā. Es domāju, ka jā, viss sapratu un tiešām, ka tajā mirklī... Es pat nezināju, kas notiek tajā mirklī, jo mēs tikām tiešām uz pusfināla spēli un tas bija
tas bija tās emocijas, tas viss, tas kopā, tas miklis, kas nāca vienkārši ārā. Un es priecājos, ka es tur neieminu krievu un latviešu valodu vēl klāt. Tagad man cilvēki saprot, un es domāju, ka kad es biju pēc drafta Amerikā, kad bija preses konferences, tad tiešām es esmu jau vairāk tāds koncentrējies, un nav tās emocijas, es noliek maliņā varbūt kaut kur, un ja man prasa, kā tu jūties pēc drafta, tad es vairs nerunāju saraustīt un cenšos runāt. Jā, neuztraucies, katrā ziņā mums bija jautri, mēs tev sapratām, un varbūt pēdējais jautājums no manis. Latvijai būs Eiropas čempionāts, šeit pat arēnā Rīga. Jā. Ceri būt komandā, protams, ka ceri, ko tas tev nozīmē? Jā, ļoti ceru, un tiešām pagājušajā gadā parādīja to, ka parādīja man priekš sevis varbūt to, ka tu tās komandas sajūtas, spēlējot mājās, spēlējot tas, kad ir pilns tribīnes, ka tā atmosfēra, ka tu ej ātrajā uzbrukumā to var darīt, ko tu gribi. Tev ir vienkārši 10 cilvēki, vēl 11 cilvēki aiz muguras, kas atbalsta tev, kas viss ir viss tikai par labāko un cenšas izdarīt visu labāko. Un visi latvieši savējie draugi. Un šogad es ceru, ka Dāvs arī būs izlasē un es nesam spēlēs viņu kopā. Un vairāk varēs pavadīt laiku ar viņu, gan ārpus, gan arī basketbola laukumā. Es domāju, ka tas ir katra basketbolista sapnis spēlēt mājās Eiropas čempionātu vīriešu izlasē. Nu, augstāk Latvijā nav. Sievieši tev diez vai ņems. Nu, sievieši diez vai jātaudzē garāk mati. Katrīna varētu mēģināt tikt sievieši izlasē vēl? Jā. Es domāju, ka var. Mēģinu. Blondos mats atkal vēl. Jāspiež. Labi, paldies arī tev, Katrīna. Par taviem āķīgiem atējumiem. Tu paliec ar katreiz arvien labāk. Kompliments no manis. Paliks vēl labāk. Tu arī brauks rīt uz Ventspili. Tā kā braukšu, iespējams jā. Atkal tiksieties kādā intervijā. Iespējams. Jāni, paldies tev, ka tu atnāci. Lai tev veicās, novēl tev iekļūt Latvijas valsts vienībā Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Un lai laba sezona atlikusī. Zinu, ka tev tūlīt pats skrie treniņš. Tā kā sākam visi ar tā. Skrien uz treniņu. Uz redzēšanos.